Labrīt! Bieži vien ikdienas skrejienā aizmirstam parūpēties un padomāt par savu veselību. Piemēram, izmērīt asinsspiedienu vai atmest smēķēšanu, pasportot. Un šorīt, atzīmējot sirds veselības dienu, taujāsim jomas speciālistiem, kā parūpēties par savu sirdi. Skaistā un saulainā atvasara sestdienā devāmies uz Kalnciem kvartālu, kur līdzās tradicionālajam tirdziņam notika pasākums veltīts starptautiskajai sirdsdienai. Plašā programmā varēja uzzināt gan to, cik daudz mēs paši rūpējamies par savu veselību, kādi izmeklējumi būtu jāveic saulaicīgi, kāda ēdienkarte mums nākt par labu. Par pasākumu ieceru un mērķiem vaicājām pacientu biedrības par SirdLV vadītājai Inesai Mauriņai. Pasaules sirdsdiena gadu tiek atzīmēta septembra beigās pasaulē un arī jau daudzus gadus Latvijā. Un šīs dienas mērķis ir vērst cilvēku uzmanību savai sirds veselībai, atgādinot par to, cik svarīgi ir saulēcīgi pārbaudīt veselību. Un tad, ja ir atklāti kādi trūkumi veselībā, ir paaugstināts asinsspiediens vai ir holesterīns, tad arī ārstēties. Šogad pasaules sirdsdienā mēs aicinājām ģimenes ar bērniem, vecākus, vecvecākus uz tikšanos, lai runātu par sirds veselību ģimenē. Šogad ir veltīts tieši Itālijai, šogad notiek Itāļu tirgus, un tāpēc arī tēma ir vidusjūras diēta, ko arī kardiologi ir atzinuši par pašu pamatu sirdī veselīgam uzturam. Un pasākumu ietveros tik vienam ir iepazīties ar vidusjūras diētas produktiem, ar to, kas ir labs, pašam izmēģināt, uzdot jautājumus kardiologiem un veselības speciālistiem. Vai mūsu tautas sirds veselība šobrīd ir pietiekoši stipra? Kādi faktori tu ietekmē un kādas tendences vērojamas, stāstīja kardiologs Latvijas Universitātes kardioloģijas zinātniskā institūta vadošais pētnieks Vilnis Dzērve. To veselības stāvokli var raksturot ārkārtīgi plaša spektra skaitļiem. Par dzīves ilgumu, par kvalitatīvas dzīves ilgumu, par to, cik mums ir riska faktori izplatīti Latvijā, ar ko mēs slimojām un tā tālāk. Tā kā tā atbilde nav tik vienkārša, bet vispār es varētu teikt to, ka Latvijā nekas nav daudz sliktāks kā citās valstīs. Mēs parasti sevi mēģinām nopelt un mums ir slikti un tā un tā. Tā nemaz tā nav. Es varbūt varu minēt dažus faktus. Nu, piemēram, tautas veselība un arī sirds veselība lielā mērā atkarājas no smēķēšanas. Vai cilvēks smēķē vai nesmēķē. Un smēķēšana par lielu prieku man pēdējo 15, varbūt vairāk gadu gaitā samazinās. Kaut gan viņi varbūt neakceptējam augstu, ir tur 35-40% kopīgajām vīriešiem vēl augstāk, sievietēm, protams, mazāk. Bet viņš tomēr samazinās. Ja? Tad veselība līdz ar to uzlabojās. Pasākuma ietvaros bija iespēja bez maksas mērīt asinsspiedienu un saņemt speciālistu konsultācijas. Kā minēja Vilnis Dzērve, mūsu valstī hipertensija, ja paaugstināts asinsspiediens, ir plaši izplatīts. Kā liecina pētījumi, apmēram 44% pieaugušo ir paaugstināts asinsspiediens, kas neārstēts draud ar komplikācijām, var novest pie infarkta, insulta un, diemžēl, arī pāragras nāves. Hipertenzija vai paaugstinātais asinsspiediens. Mums nepiedodami augsts ir šis rādītājs salīdzinot ar citām zemēm. Mums ir 44% pieaugušo cilvēku staigā ar augstu asinsspiedienu. Bieži vien to nezinādām, un ja arī zina, tad neārstējās. Ja? Un izmantojot šo iespēju, es gribu teikt cilvēkam, kam ir atzīta arteriāla hipertenzija, jeb paaugstināts asinsspiediens kā slimība, visu mūžu ir jālieto zāles. Visu mūžu jālieto zāles. Lielā mērā mūsu sirds veselība ir atkarīga no katra paša rūpēm par sevi. Kādi tad ir lielākie riski un ar ko visvairāk ikdienā grēkojam, kaitējot savai sirdī? Pirmais grēks ir smēķēšana. Otrais grēks ir tas, ka cilvēki nemēra savu asinsspiedienu. Pietiekoši. Apmēram nenosaka savu cukuru līmeni, nenosaka savu holesterīnu līmeni. Apmēram trešā daļa cilvēku nekad nav noteikuši savu cukuru līmeni. Šobrīd iespēja veikt nepieciešamos izmeklējumus sirds veselībai palielinās. Tiek domāts par iespējām, kā tos padarīt pieejamākus sabiedrībai kopumā. Mēs radījām sociālu projektu, kurā iesaistījām daudz dažādus partnerus, un projekts saucās Sirds veselības skola.
Ar biedrību par sirdi LV, ar kardiologu biedrību un ar citiem partneriem mēs veicām akciju, kuras ietvaros cilvēku aptiekās. Visā Latvijā varēja nākt izmērīt asinsspiedienu, noteikt cukuru līmeni, holesterinu līmeni, asinīs un ķermeņa masas indeksu. Tie četri galvenie rādītāji, kas ir vajadzīgi, lai saprastu, cik veseli cilvēkam ir sirds. Ņemot vērā to, ka šobrīd pieejamība pie ārstiem daudziem iedzīvotājiem ir ierobežota, tad mūsuprāt šī likās ļoti laba akcija. Pateikt sabiedrībai, ka preventīvi rūpējieties par savu veselību, rūpējieties par savu sirdi un esiet veseli. Bet raidījuma turpinājumā uzzināsiet, kā stiprināt savu kaulu veselību. Šobrīd turpināsim ar ārstu palīdzību skaidrot jaunākos atzinumus par vitamīnu K2 un to nepieciešamību kaulu stiprumam. Pēc Pasaules veselības organizācijas datiem osteoporoze un tās radītās kaulu lūzumu sekas ir otra izplatītākā veselības problēma visā pasaulē. Latvijā ar osteoporozi slimo pat 200 tūkstoši cilvēku. Pēc brīža vairāk uzzināsim jaunu informāciju par vitamīnu K2. Mēs to līdz šim esam rādījuši kā uzturu bagātinātāja osteokompleksu K2 sastāvdaļu. Vitamīna K2 ietekmi ir pētījis un arī pats lieto ārsts Oskars Ābelītis. Uzskata to par vitāli nepieciešamu kaulu sistēmas veidošanā. Bet vispirms atcerēsimies pašu ābeci. Kas tad notiek kaulos, kad tie kļūst trauslāki un sākas osteoporoze? Kauli ir zinām, vesela skeleta sistēma, kas sastāv no kauliem, muskuļiem, tā tālāk kauli vieni paši nepastāv, tur notiek vielmaiņas procesi, un tad, kad viņi kļūst trauslāki, viņi principā zaudē mikroelementus, organiskās vielas, viņu porainība, teiksim tā, palielinās. Liela daļa cilvēku jau nāk tad, kad viņam sūdības, tas ir tas pirmais lūzums. Ja, tad jau ir jau tā kā pa vēlu, teiksim, pagriezt to laiku ratu atpakaļ. Kuras ķermeņa daļas būtu vairāk pakļauts lūzuma riskam? Viens no biežākajiem gūšu kakliņa lūzums, tieši gūšu kaula, augšstilba kaula. Tad ir biežāk ir muguru kaulā tieši josta skrievēja lūzums, ja. Un tad bieži vien arī apakšdelma. Pie dēlmbocītavām kaulu lūzumu. Ja? Tie ir tie bieži, ko krīt cilvēki. Sāpes arī varbūt, kas norāda. Tieksim, tādas sāpes, ko neizskaidro tieksim, cita neiroloģiska simptomātika. Mēs tomēr bieži vien taisam osteodensitometriju, jeb šo kaulu blīvumu nosakam. Tātad atcerēsimies, ka ikvienam no mums pirmais uzdevums ir noteikt savu kaulu blīvumu. Osteoporozes galvenā diagnostikas metode ir osteodensitometrija. Tas ir izmeklējums. Jāsaka, diezgan vienkārši veicams, pacientam nesāpīgs, ātri iegūstams rezultāts, kas ļauj mums diagnosticēt, ir osteoporoze vai nav. Jāskatās, cik tā problēma ir izteikta. Ja tā ir jau osteoporoze, kas prasa kārtīgu ārstēšanu, tad, protams, tur ir jālieto medikamenti, bet ļoti bieži ir tas, ko mēs saucam par osteopēniju. Ja, situācija, kad mēs redzam, ka kaulu blīvums jau sāk samazināties, bet osteoporoze vēl pagaidām nav izveidojusies. Tad, protams, ļoti svarīga profilakse ir kalcijas un D vitamīna lietošana, fiziskā aktivitāte, ja, pareiza uztura lietošana ar pietiekamu kalciju uzņemšanu uzturā. Ir jācenšās palielināt kalciju uzņemšanu ar uzturu. Ja? Bet ir jāsaprot, nu, kad, lai mēs teiksim, uzņemtu dienā nepieciešamo kalciju devu, mums ir jāizdzer 2 litri piena vai jāpēd 0,5 kg biezpiena vai 300 grami siera. Un ļoti bieži tas vispār nav iespējams un nav arī veselīgi. Tāpēc nu, zināmu daļu mēs uzņemam ar uzturu, bet vēl kādu daļu mums ir jāņem klāt ar kalciju preparātiem. Svarīgi ir, lai kalcijas vispār spētu uzsūkties no zarnu trakta, neatkarīgi vai tas ir ar mūsu apēsto biezpienu, vai kalcija tabletēm ir jābūt pietiekamam D vitamīnu līmenim. K2 vitamīnas, tas ir vispār tāds jaunums šobrīd attiecībā uz osteoporozi, jo tiešām šis te K2 vitamīnas un K2 vitamīna receptori
šūnās tiek pētīti un viņu darbība un arī jauno medikamentu izstrāde ir arī zināmā mērā ar šo te K2 vitamīnu saistībā. Tā kā tas ir vitamīns, kas ir arī ļoti būtisks taisna kaulu stipruma nodrošināšanai. K2 vitamīns palīdz darboties tādam fermentam osteokalcīnam, ko ražo kaulu veidojošās šūnas. Ja? Un tas ir tas, kas palīdz piesaistīt kalciju tieši kaulu matricē, ja, tajā kaulu tajā struktūrā. Es teikšu, ka katram pacientam tomēr ir jākonsultējās ar savu ārstējošo ārstu, kas arī ieteiks to preparātu, kas būtu viss pareizāk lietojams. Tāds moments, kas attiecās uz skeletu, viņam ir jābūt pareizi sakārtotam, tīri anatomiski, jo dzimstot viņš tiek satraumēts. Tiksim, ar to nodarbojās tāda struktūra, ko sauc par akjamu. Ja? Skriemeļiem ir jābūt pareizi anatomiski novietotiem vienam pret otru. Un ja tas ir pabarots, tie skriemeļi un asinsvadi ar K2, tad nu, faktiski cilvēks būtu nemirstīgs, bet nu, ir vēl citi momenti, kas nosaka cilvēka dzīves ilgumu. Cilvēka ir vajadzīgi miljoniem dažādu ingredientu, un viņi veidojās organismā viens no otru. Ja? Tas tā kā šveices pulstenis, kur varbūt ir daži desmiti zobratu, bet vienu izņem ārā, viss pulstenis neies. Un cilvēka organismā ir līdzīgi. Jebkuru zobratu izņemot ārā, tikai cilvēka organismā tie zobrati ir miljoniem. Izņemot ārā, viss mehānismus brūk. Bet K2 ir viens no, tāds, nu, no tādiem pamatzobratiem, kura nozīme tiek saprasta no pēdējos gadu desmitos. Ko personīgi es lietoju, tas ir tā omega, kas ir bagātināta ar K2. Un es to lietoju. Man ir veseli kauli, man ir normāls asinsspiediens. Man bija sporta traumas, tad, kad es jaunībā sportoju. Tad traumas. Un, nu, kaut kādas paliekošas parādības, trauma rezultātā, nevis slimība, bet trauma rezultātā. Ja? Tad tagad tas ir aizgājis, veistojotāji palikusi. Ja? Ārsta Ābelīša skaidrojumu par K2 vitamīnu vēl turpināsim uzklausīt. Bet viens no zobratiem, kas palīdz kustēties un caur to gūt arī kaulu spēku, ir vairāk kārt pieminētās fiziskās aktivitātes. Kā tās ietekmē tieši kaulus? Mēs esam tā radīti, ka, teiksim, liekot fizisko slodzi kauliem, virsū tas kauls saprot, ka viņam jābūt stiprākam, ka viņam būs jānes, nu, teiksim, arī vielmaiņa uzlabojas, arī mikroelementi tiek arī skābekļu pārnese uzlabojas, teiksim, liekot fizisko slodzi. Pirmais no vingrojumiem būs sasprindzināt sēžas muskulu un atcelt iegurnu uz augšu. Vingrojums veids lēnām, precīzi izdarot, lai tiešām muskuļi strādā. Otrais no vingrojumiem muguras stiprināšanai ir svarīga vēdera prese. Tāpēc kā otrais vingrojums būtu braukt ar riteni. Tieši tāpat lēnām. Kā trešais vingrojums, arī kas būs vēdera muskuli, visiem zināms, klasisks, atcelt ķermiņu augšdaļu visam lēnām. Un nedaudz. Visu dzīvi saglabājās labi skeleti, ar K2 vitamīns ir pietiekošajā daudzumā. Par vitamīnu K2 jau ļoti reti, kurš zina. Vitamīns K ir tāds kopējs apzīmējums, bet faktiski tie ir vairākas grupas. Un viena no tām grupām K2. Un K2, atšķirībā no K1, ir ar specifisku funkciju, viņi līdzīgi pēc uzbūves. Ja K1 atbild par asins recēšanu, K1 satura dažādi salāti, kāposti īpaši, un cilvēks ikdienas uzturā normāli uzņemiņus, līdz puskilogramam dienā, lai to K1 devu saņemt. Ja? K1 var pārtransformēties organismā arī pa K2, bet tas ir ierobežoti notiek. Ja? Un tas K2 apjoms ir nepietiekams, tāpēc viņš jāņem papildus. Bet K2 ir ļoti būtis vitamīns, kura nozīme tiek novērtēta pēdējos dažos desmitos gadus. Kaut viņš atklāts jau ir 39. gadā. Viens no tiem aspektiem ir, kaulē ir vajadzīgs kalcijs. Un, lai kalcijs fiksētos, ir vajadzīgs gan D vitamīns, ko visi zina, ja? Bet K2 vitamīns. Un kalcijs D1, D vitamīns bez K2 vitamīna
nestrādā. It kā vispareizi ir kalcijs, ir D vitamīns, bet kauli drūp sevišķi ar gadiem. Kā divi vitamīns palīdz kalcijam nofiksēties kaulos un nerodās, saglabājās kaulu tilpums un tas līdz sirmam vecumam. Jāsecina, ka tad laba izvēle ir dabiskais uzturbagātinātājs osteokompleks K2, jo tieši tas apvieno tikko pieminētās sastāvdaļas – kalciju, D3 vitamīnu un tik nepieciešamo K2 vitamīnu. Kāpēc tas K2 šodien izpaliek un cilvēki iedzīvojas slimībās? Ja? Tas ir tā kailā fakta dēļ, kad cilvēks anatomiski un fizioloģiski, tas ir tās norises, kas noris cilvēku organismā, tika izveidots pirms daudziem simtiem tūkstošu gadu. Šodien nekas nav tāds mainījies, ka viņš var ēst kaut ko citu, bet uzturs ir mainījies. Viņš ir nabadzīgs ar tām vielām, kas ir vajadzīgs normālu šūnu veidošanai un normālu fizioloģisko procesu norisei. Ja mēs sakām tie pētījumi veidot Mejo klinikā, ja, tas ir mediķi apritās, tas saprotams, tas ir, nu, tā ir tie griesti, ja? Ir statistiski ticami dati, kad vēzis ir mazāk. Ne jau tas vitamīns cīnās par vēzi, bet tā fakta dēļ, ka uzlabojās asinsrite K2. Bet kur tad īsti atrodams K2 vitamīns? K2 ir divi resursi, kur dimt. Ir no baktērijām, kas ir cilvēka rastajās zarnās, K2 tiek sintezēts. Ņemot vērā to faktu, ka daudziem ir slikti strādājoši, nepareiz strādājoši gremošanas trakti, uzsūkšanās traucējumi, ir evokācijas traucējumi. Viņi neuzsūcās, tas kā divi caur zarnām, bet ar feicēm iznāk ārā. Otrs avots ir putna gaļa, lielopa gaļa, jēra gaļa, olās pat. Bet pie nosacījuma, ja šie dzīvnieki vai puti ir dzīvojuši brīvā dabā, ir risinājums. Kā to K2. Visvairāk ir raudzētās sojas pupās. Raudzē pupas tur ir baktērija, siena baktērija, ko pievieno klāt sojas pupas kopā ar rīsa salmiem, viņas sarūkst. Un tad tur fermentizācijas procesā veidojas tas K2. Rietumu pasaulē to izlīdzinās ar uzturu bagātinātajiem, kur no tām raudzētām sojas pupiņām paņem ekstraktu un ieliek iekšā. Var koncentrēt tās darbīgās vielas, tiksim, izvilkt no tām dzīvnieku daļām, tiem orgāniem, tiem audiem, kas ir nepieciešamas cilvēkam. Dabīgu līdzekļu pret osteoporozi ir tomēr maz. Pirmkārt, pacienti vēršās pie mums ar jautājumu, ko darīt, lai nesāktos osteoporoze, lai mazinātu kaulu lūzumu risku. Pirmais, kas gan mums, gan pacientiem ienāk prātā, ka šādos gadījumos jāsāk lietot ir kalcija preparāti. Šāds dabīgais preparāts ar vitamīnu K2 ir pieejams arī pie mums osteokompleks K2, kur sastāvā ir kalcijs, vitamīns D3 un vitamīns K2. Osteokompleks K2 ir ieteicams tātad sievietēm pirms menopauzes periodā, gan arī visu menopauzes periodu, gan pēc tā, kā arī pusaudžiem, kuriem ir strauji augošs organisms un palielināts risks kaulu lūzumiem, sportistiem pie lielām slodzēm un aktivitātēm. Šodien, starp citu, pasaule atzīmē starptautisko pretvardarbības dienu. Tāpēc gribu jūs visus aicināt, palūkojieties apkārt, saredziet, ja kādam dara pāri un neklusējiet par to. Jo, godīgi sakot, manuprāt, pasaulē nav nekā ļaunāka par vienaldzību. Turaties un tiekamies jau pirmdien. Atā!